Preiļu novada Pelēču pagastā jau no attāluma labi redzams Latvijas karogs, kas pacelts augstumā stāv pie mājas Liela Zariņi. Te dzīvo bijušais zemesardzes 35. Kājnieku bataljona komandieris Donāts Valainis. Militāro karjeru Donāts beidzis pirms 8 gadiem sasniedzot majora pakāpi. Tas bija toļī 90. Pēc barikādiem, pēc augusta puča. Lai īsastotu zemesardzi, vajadzēja lasīt trejus tādus pušus, kas par tevi varētu garantēt, ka tu nekādu jālēbu muļķēbu napīdarēsi, viņi pie ko arī rūci naskrīsi bez dēlas, uzavēsīs, ka pilsūņam pīsanokās. 92. Gada 10. Janvārī, precīzi varu pasicēt, nūdēvus viņiegu zvāras, tad īsastotu zemesardzi. Dienestu Nacionālajos bruņotajos spēkos Donāts Valainis uzsāka kā zemesardzes 35. Bataljona zemesargs. Militārajā sfērā darbojies teju 20 gadus, galvenokārt Preiļu, Aglonas, Rēzeknes, Daugavpils un Līmānu teritorijā. Par sasniegumiem un ieguldīto darbu pildot dienesta pienākumus, Donāts saņēmis daudz apbalvojumus, tostarp 4. Škiras viestura ordeni un goda zīmi par ieguldījumu bruņoto spēku attīstībā. Mums baļiek daudz vajadzēja sasaskartīt tīši ar reketu, ar nelegālos kontrabandas prečus īvešanos cīņu. Tumā laikā tīsas nebija, tur bija vienkārši vainu ar fizisku ietekmēšanu. Morāli pasaka, kurš saprata, tas saprata. Nu, konfiscēt varējām daudz kulka, ka bija nelegāli īruči vai kas tūs. Mēs viņam loģiski atjēmējām. Bijām gotavi aizstāvēt pēc zemesardzes zakona savu sātu, savu kaimiņa sātu, savu pogostu un savu valsti. Donāts Valainis rāda saglabātos foto un stāsta par spilgtākajiem piedzīvotajiem notikumiem dienesta laikā. Atmiņā palicis smagais darbs pie zemesardzes bataljonu infrastruktūras uzlabošanas Latgalē, kā arī militārās parādes. Pirmo parāde, kad mēs braucam uz Krastmalu, tad bija pirmo tādi svarīgs moments, ka neviens jau nezināja, kā tur būs, cik tur vīgli labi, vai mums tur šauž zemi, vai mums nešauž zemi. Pirmās četras parādēs es pievu pats pīstadaļu kā sūļotojas. Īsas pīdīs arī negatīvais ir, ka likvidē bataļonus katrā pilsētā, rajona centrā. Tas ir munā skatījama absurdoku gojiņu no navaris dēļ. Lai gan Donāts Valainis labu laiku militārajā sfērā vairs nedarbojas, tēva pēdās iet dēli Ilgonis un Jānis. Par to Donātam jo īpašs lepnums. Es saku, tev ir dals, jau jau būtu karavēram. Tim, kas munā lūka komandierē, tie ļoti labi atcerās. Gan Rēgā, gan Latgaļas pusi visi atcerās. Ilgoņš ir Rūbersauks 10 gadu jau vairāk. Jaņķis ir, kas aizgojas iz NBS-u, pirmajā konjieku bataljonā dīņai. Jām šogad palīk 15. Janvārī 5 godi dienestā. Jaņķis bija palaidnieks jau kādi. Atbrauc jau no Turīnes stalds brašs puisis. Jau izpausam citādāk runāju. Jautāts, kāda pēc dienesta šobrīd ir ikdiena, Donāts atbild, ka iestājies laimīgā pusmūža laiks. Kopā ar sievu saimnieko savā saimniecībā audzina jaunāko dēlu, kā arī daudz nākas darbos palīdzēt kaimiņiem.